Re! Viss ēters ir te! Valdībā topošajam COVID-19 pandēmijas ierobežojumu samazināšanas plānam jābūt pēc iespējas konkrētākam, lai būtu iespējams skaidri plānot darbu, sadzīvi un uzņēmējdarbību. Šādu uzskatu paudis valsts prezidents. Veselības ministrs arī norāda, ka ātrākais, kad valdība varētu lemt par jūtamiem ierobežojumu atvieglojumiem, būs nākamajā nedēļā. Tā kā līdz ārkārtējā stāvokļa beigām valstī ir atlikušas 3 nedēļas un intensīvi tiek spriests, vai jau tagad ir īstais brīdis domāt un lemt par atvieglojumiem. Valsts prezidenta Egila Leviča šorīt mēs esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Tas, protams, nav vienīgais temats, bet ar šo noteikti arī sāksim par esošo epidemioloģisko situāciju un koalīcijas lēmumiem. Kā jūs saskatāt, cik pareiza tā virzība pat laban ir, kas attiecas uz nolemto pandēmijas kontroli mūsu mājās? Jā, situācija ir dinamiska un politikai ir jāpiemērojas šai vīrusa attīstības dinamikai. Ir redzams, ka tuvākajā laikā, varbūt nākamnedēļ, varbūt pēc 2 nedēļām, mēs sasniegsim saslimstības augstāko līmeni. Un pēc tam jau var domāt par ierobežojumu atkal atcelšanu vai samazināšanu. Šeit jārīkojas ļoti atbildīgi. Un politikai ir vispirms jākonsultējas ar ekspertiem. Es domāju, ka valdība to arī dara, bet tendence pozitīva. Mēs redzam, ka pēc šī pīķa sasniegšanas februāra vidū, februāra otrajā pusē, mums jau ir paredzama tendence, ka ierobežojumi tiks pakāpeniski samazināti. Un tas būtu arī jāpasaka skaidrāk vēl, teiksim, kādi ierobežojumi tiks samazināti vai vismaz tas virziens. Tādēļ, lai cilvēki var jau plānot, un man jāsaka, ka izskatās tā, ka varbūt pavasarī vai pavasara beigās tiešām šis Covid vilnis varētu būt pabeidzies. Mēs visi ceram, ka tas būs labāk ātrāk nekā vēlāk, protams. Jā. Bet kā jūs teicat? Jūsu skatījumā, cik šobrīd nozīmīgi ir tāda sinhronizācija ar Lietuvu un ar Igauniju? Uz to ļoti, ļoti uzstāja uzņēmēji, lai varētu pilnvērtīgāk strādāt. Uz to uzstāja arī daudz iedzīvotāji, vienkārši ir noguruši, protams, no ierobežojumiem. No epidemiologa domas dalās, saka, atšķirīga situācija kaimiņu valstīs. Jo ekonomika iet pa vieglākās pretestības ceļu. Jā, protams, situācija ir atšķirīga 3 Baltijas valstīs, un Latvija ir tieši tā, no 3 Baltijas valstīm, kura visvairāk cenšas panākt vienotību. Mums bija jau pirms zināma laika tas saucamais Baltijas burbulis, kamēr citur vispār Eiropā nevarēja ceļot no vienas valsts uz otru. 3 Baltijas valsts bija par to vienojušās. Valdība turpinās mēģināt panākt kopēju risinājumu, bet, lai starp 3 valstīm panākt kopēju risinājumu, ir nepieciešama griba no 3 valstīm. Bet šobrīd jau mēs esam tie, kuriem būtu jāpalaiž groži vaļīgāk, nevis Igaunija vai Lietuva. Jā, tāpēc, ka mūsu situācija nedaudz citādāk, un es domāju, ka mēs arī palaidīsim šos grožus vaļīgāk, un tad pēc tam to varētu arī sinhronizēt. Kā ir savukārt ar skolām, kur jau izskanējis, ka tas varētu jau nākamās nedēļas jautājums būt ātrāk nekā citās nozarēs Latvijā, kad visiem ļautu ātrāk atgriezties skolās, mācīties klātienē, līdz ar to šīs kontaktpersonu izolācijas laiks, šie pielāgotie nosacījumi? Jā, es to pilnīgi atbalstu. Tādēļ, ka situācija skolās ir citādāka nekā situācija visā valstī kopumā. Tur liela daļa bērnu jau ir izslimojuši, un līdz ar to varētu būt situācija, ka var teikt, ka jau no februāra vidus varētu būt daudz ierobežojumi tikt samazināti. Tas par to tuvākā laikā tiks lemts, bet mēs varam teikt, ka jau no februāra vidus skolas varēs lielā mērā strādāt klātienē arī tieši kontaktpersonu statusam. Tur ir jābūt citādākam nekā pagaidām vēl visā valstī kopumā. Jā, nu tiesa, diezgan sarežģīta situācija ir ar to, ka skolotājs slimo. Nu tieši tā, jā. Un arī kontaktpersonas. Tā kā mums ir jāskatās, lai arī palaižot visu vaļā, vēl vairāk nesaslimtu skolotāji. Tas pats attiecās, starp citu, uz medicīnas personālu, kur arī slimo, un cilvēki tomēr cilvēku skaits slimnīcās tomēr pieaug. Un ja vienlaikus samazinās personāla skaits tādēļ, ka daudz saslimst, tad tur ir jāatrod zināms līdzsvars. Tas ir diezgan komplicēti, bet es redzu, ka valdība cenšas panākt šo līdzsvaru tādā veidā, lai palaižot uzreiz visu vaļā rīt,
teiksim, saslimstība uzreiz ies uz augšu, un līdz ar to gan skolas, gan arī slimnīcas atkal tiks pārpildītas. Un cilvēkam varētu būt steidzami vajadzīga palīdzība, to vienkārši būs apgrūtināšu saņemt. Tieši tā, tā kā es domāju, ka tendence ir pareiz, un tendence ir uz ierobežojumu samazināšanu. Bet runājot par mediķiem, jūs vakar starp citu tikāties ar veselības ministru Danielu Pauļotu, vai jūs runājat arī par mediķu atalgojumu? Jo tas, ko es gribu jautāt, kas šobrīd arvien aktuālāks kļūst. Mediķiem, tiem, kas strādā ar Covid pacientiem, ir piemaksas. Krietnas piemaksas, jāatzīst, tas, protams, neatsver to darba apjomu, ko viņi veic, pārslodze ir milzīga, bet vienalga ļoti lielas piemaksas. Tajā brīdī, kad Covid cerams beigsies, ies mazumā vai kā citādāk, nu kādā brīdī šīs piemaksas noteikti visticamāk tiks likvidētas. Algas samazināsies tevi vai uz pusi. Jā, es vakarā veselības ministru pārunāju arī šo jautājumu. Un galvenais ir ieviest atalgojuma reformu veselības nozarē, kas jau ir plānota, kas jau ir daļai iesākta, bet tā nav pabeigta. Un tādā gadījumā, lai mēs varētu nonākt pie normālas situācijas, atalgojuma situācijas veselības nozarē. Bet tā reforma to atsitienu tā kā izlīdzinās pavisam? Katrā ziņā veselības sistēmas atalgojuma reforma paredz taisnīgu atalgojumu. Covid ir speciāla situācija, bet katrā ziņā tās būs lielāka nekā pirms Covid piemaksām. Bet jūs noteikti saprotat, ka daudz mediķus varētu krietni sarūktināt, jo īpaši medmāsas, piemēram? Protams, ja ilgstoši saņem kādu piemaksu un pēc tam tā tiek atkal likvidēta, tas, protams, cilvēki pierod pie piemaksām, pierod pie pabalstiem. Tādēļ tas ir jāatcerās, ka tas ir tikai īslaicīga krīzes risinājuma situācija, bet tas neatsver to un neatliek to, kad ir jāīsteno veselības sistēmas darbinieku atalgojuma reforma, kas, protams, palielinātu šo atalgojumu. Par parlamenta darbu runājot jautājums, kas tomēr nu, šķiet daudziem neliek arī mieru, kā jūs vērtējat to, ka Saeima joprojām strādā attālināti, kas attiecas gan uz lēmumu pieņemšanu, gan uz diskusijām, kuras bieži vien, kā mēs zinām, ekrāniņā nav pilnvērtīgas diskusijas un dzirdēt arī dažādi viedokļi. Mums arī ir atsevišķi skatītāji uzrakstījuši, ka nu, ir piedalījušies pārstāvot nu, teikts, organizācijas atsevišķu Saeimas komisijas sēdēs, kur nu, pārsvarā tās bildītes ir melnas, reti, kurš ieslēdz kameru, balsošana notiek čatā un līdz ar to vai to var uzskatīt par pilnvērtīgu parlamenta darbu. Vai nav pienācis laiks arī parlamentam klātienē strādāt? Strādāšana attālināti, ir sevišķi parlamenta strādāšana attālināti, ir pieļaujama tikai ekstrēmā situācijā. Un es domāju, ka tagad ir nu, pienācis laiks pārdomāt to, ka šī ekstrēmā situācija tūlīt vairs nebūs, un parlamentam ir jāatgriežas pie normālā darba ritma. Jo parlaments ir klātienes institūcija, jo cilvēkiem ir jārunā klātienē. Neklātienē runāt caur monitoru, caur ekrānu, tas ir tikai 50%. Teiksim, efektivitātes. Ja jāizšķirās vispār nestrādāt vai 50%, jā, tad, protams, tas ir risinājums. Tam būtu jānotiek kaut kad ar kopējo ierobežojumu mazināšanu, atcelšanu kaut kad uz vai marku ar skatoties? Kopējo, kas pieļautu arī parlamenta darbu klātienai, jeb arī runājot par ierobežojumu samazināšanu, kas tagad tiek un tūlīt tiks lemts, ir jābūt speciālam risinājumam attiecībā uz Saeimu. Politiķiem ir ko tādu piedāvājuši, iepazīstinājuši ar kādu šādu īpašu risinājumu parlamentam. Īpašs risinājums var tikt noteikts tādā veidā, ka ir vispārie ierobežojumi un parlamentam ir, teiksim, tādi ierobežojumi, kas atļaus strādāt. Tad nav iepazīstinājuši ar tādu? Nē, mani nav iepazīstinājuši, es tikai tā saku. Tad nav sagatavots? Vēl varbūt nav sagatavots, es pieņemu, ka par to tiek domāts. Katrā ziņā tas ir jāiet uz to, ka Saeima drīzumā atsāk savu normālo darbu klātienē. Iegadījumā Saeima kavēsies, nu, nezinu kādu iemeslu dēļ. Vai jūs esat gatavs kategoriski aicināt un pieprasīt, ka deputāti nāciet taču uz Jākabielu klātienē? Jā, es to jau tagad varu darīt. Lūdzu, deputāti, nāciet klātienē, tuvākā laikā pieņemiet tādu regulējumu. Tas ir iekšējās darbības regulējums. Man jāsaka, Saeima ir autonoma, organizēt pati savu darbu. Un tuvākā laikā vajadzētu lemt par to, kā atsākt darbu klātienē.
Tas attiecās ir sevišķi uz darba komisijās, kur tas ir iespējams. Jautājums ir par plenārzāli, jo tur tas attālums starp deputātiem iespējams būtu grūti ieturēt. No, FFP maskas ir ļoti efektīvas, jā, kā mēs zinām. Jā, ventilācija arī nu, īsti jā, nu, katrā ziņā tur jāskatās konkrēti apstākļi, bet ir... Es teiktu, ir jādomā par to, kā atsākt darbu klātienē. Ģeopolitika noteikti ļoti smags arī jautājums. Pēdējā laikā saspīlējums starp rietumu puses, starp rietumu valstīm un NATO spārnu, teiksim, un Krieviju. Ukraina tam visam arī tādā kā dzirnakmenī pa vidu. Kā jūs teiktu, vai mēs paši jūtamies droši šajā visā situācijā un pietiekam spējam arī iedrošināt mūsu austrumu kaimiņus Ukrainā? Jā. Latvija katrā ziņā ir droša, jo mēs esam NATO dalībvalsts un mūs sargā NATO 5. Pants. Un NATO 5. Pants nosaka, ka uzbrukums vienai NATO dalībvalstī automātiski nozīmē uzbrukumu visām NATO dalībvalstīm ar, protams, attiecīgām konsekvencēm. Un arī manās sarunās ar NATO valstu līderiem vienmēr tiek uzsvērts, ka NATO pants, tā man teica arī prezidents Baidens, ir svēts. Katrā ziņā mēs varam uz to paļauties. Un arī Krievija to saprot, un tas ir galvenais, kad arī Krievija saprot to, ka NATO 5. Pants sargā visas dalībvalstis, protams, arī Latviju, protams, arī Baltiju. Vienlaicīgi mēs, protams, redzam, ka Krievija ir izturās agresīvi pret Ukrainu, un kā Eiropas valsts, Ukraina arī Eiropas valsts, un mēs esam Eiropas valsts, mēs, protams, esam Ukrainas pusē, mēs atbalstām Ukrainu politiski, visos iespējamos fórumos un visos iespējamos variantos. Mēs arī sniedzam un sniegsim Ukrainai militāru palīdzību, sūtot attiecīgu ekipējumu, Stinger pretgaisa aizsardzības raķetes, piemēram. Tā kā mēs esam Ukrainas pusē, jo tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs nevaram pieļaut, un neviena demokrātiska valsts nevar pieļaut, ka tagad, 70 gadus pēc otrā pasaules kara beigām, atkal tiek vardarbīgi mainītas robežas. Tas, protams, ir nepieļaujami, tas ir pretrunā ar apvienoto nāciju principiem, un mēs, protams, esam Ukrainas pusē. Par vēl citu tematu. Jūs drosinājis pārtraukt valsts finansējuma izmaksu tām partijām, kas, ja ir izjekušas to Saeimas frakcijas. Vai Saeimā pašā vispār ir atbalsts šādai idejai? Un vai šī Saeima vēl varētu lemt par to? Es ceru, ka ir atbalsts, un es ceru, ka arī šī Saeima vēl to nolems. Protams, Saeima var tagad skatīties, kāda ietekme tas būs uz politiskām partijām, uz finansējumu. Bet mans rosinājums jau tā vai tā bija, ka šis noteikums stāsies spēkā nevis ar šo Saeimu, bet ar nākamo Saeimu. Tas, protams, atvieglo pašreizējai Saeimai pieņemt šādu regulējumu. Publiskais finansējums politiskām partijām ir demokrātijā ļoti svarīgs, lai partijas nebūtu atkarīgas tikai no savtīgiem lieliem ziedotājiem, jo ir nepieciešams partiju darbībai arī zināms finansējums. Šis finansējums ir transparents, drīz KNAB nāks klajā ar savu ziņojumu, kā tas darbojās, un es zinu, ka KNAB ziņojums ir principā pozitīvs. Tas tiks drīzumā arī prezentēts pēc tagad tuvākajā laikā. Bet man jāsaka tā, tās partijas, kuras vairs nefunkcionē, un tas ir tā... Nav pelnījušas valsts finansējumu mūsu nodokļu. Ja frakcija sabrūk, tādā gadījumā viņas nefunkcionē, tad nav vairs nekāda attaisnojuma turpināt šādu partiju finansējumu. Un tas arī ir mans priekšlikums. Sarunas noslēgumā par faktu, kas būs par notikumu, kas būs pēc nedēļas, 15. Februāris, Satversmes 100 gadus atzīmēšanas diena. Tā ir, kā jūs teiktu, cik šī gadskārta mums būs nozīmīga un nu jā, cik labi mūsu konstitūcija izskatās gadsimta vecumu sasniedzot. Jā, mūsu konstitūcija Satversme izskatās patiešām ļoti laba. Tā ir vecākā Eiropas konstitūcija, kas pat labāk šodien ir spēkā. Tā ir tāda konstitūcija pēc savas būtības, kas piemērojās laikmetam, kad viņa nav katru reizi ļoti bieži jāmaina, tā ir dažreiz grozīta, bet katrā ziņā tā piemērojas laikmetam.
ir satversme nosaka mūsu valsts jēgu un būtību. Tas ir teikt, satversmes ievada pirmajā rindkopā, kā Latvijas valsts uzdevums ir gādāt par latviešu nācijas ilgtspēju, latviešu valodas, latviešu kultūras, latviešu nācijas ilgtspēju. Tādēļ arī mums ir sava Latvijas valsts. Tad satversme nosaka cilvēka tiesības, kādas ir mūsu tiesības vienam pret otru un kādas ir mūsu tiesības pret valsti. Un trešais satversme nosaka mūsu valsts iekārtu, politisko iekārtu, un tā ir tipiska parlamentārā demokrātija, kā gandrīz visas Eiropas valstis, kur centrālā vieta mūsu politikā ir Saeimā, ir mūsu parlamentam, ko mēs ievēlam. Un šogad oktobrī būs arī nākamās parlamenta vēlēšanas, un es saprotu, ka partijas un cilvēki jau gatavojās šīm vēlēšanām. Tā kā satversme ir tas akts vai tā tiesība norma, kas nosaka mūsu valsts dzīvi kopā.